gadiem, domāju, nav sarā, nu, tas ir tiešām nu, nevis sapnis, tas ir augstākais, kā būtu pats ir pateicis, kas ir visaugstākais vīrietim, blessings, visaugstākā svētība vīrietim. Par došanas mākslu. Lielākā došanas māksla ir būt par skolotāju. Bet skolotāju nevar dabūt pa blatu, skolotāju nevar nopirkt. Par skolotāju kļūst tikai sasniedzot attiecīgu līmeni, un vieduma līmeni un prakses līmeni. Un tad arī vēl par to ne tev pašam ir lemt, par to lemj atkal tavs skolotājs. Pašlaik mums paaugstsvētos skolotājs, kuram vakars tas ir palika, laikam, 84. Vakar viņam bija dzimšanas diena, izrādās tā. Nu, sakarā to, ka veselība kļūst ar vien. Viņam veselība ir ļoti švaka pašlaik. Piecēlās jau piekto reizi, atkal ar meditācijas palīdzību piekto reizi izvilka. Nu, izskatās, ka pēdējo reizi izvilka insults. Un vairāk pa pusgadu bija paralizēts. Un tikai with power of meditation, power ticības powers, dabūja veco vīru skajam. Nu, es neizteikšu savu viedokli, mans viedoklis ir... Es vēl skatos zaļš puika, varbūt izskatos mazliet, nevisai zaļš, bet runājot par cunfti, es esmu vēl tāds puika prakses ziņā, gadu ziņā un kalpošanas, negribu tur minēt tādu vārdu kalpošanu, bet, nu, teiksim, nu, praktizēšanas ziņā. Tur kopā intensīvi, kad ir, nu, 3 gadi savāksies, tas nav nekas. Bet es varu pateikt manu draugu, damas draugu viedokli, un man ir ļoti stipri damas draugi, tas pats Uravata, kas bija pagājušajā retrītā, kurš ir sasniedzis pašlaik jauns būdams. Nu, neviens par tiem līmeņiem, tas arī ir ļoti interesants moments, ka neviens par tiem līmeņiem nerunā, jo tie, kas sasnieguši tie līmeņi, viņi var būt arī arahanti. Un no viņiem nāk ārā tas arahants, bet viņi paši nekad par to neteiks. Tur ir iekšējie noteikumi, nerunā par tām lietām. Nerunā aiz vairākiem apsvērumiem, tāpēc, ka tas ir kaut kāds noslēpums, tāpēc, lai citus nepadarītu greizsirdīgus. Un tas ir viss ļoti smalkjūtīgs process, tas nav tā, ka tas ir noslēpums. Budas, tā arī vārdas mācībā vispār noslēpuma nav. Arī visa saido sistēma ir atklāta. Tu vari izlasīt grāmatās, un ja tu esi grāmattarps, tad tu ar labu atmiņu, ko arī daži mēģina darīt, tu vari izšmaukt mazliet pa cauri, jo tu zini, teiksim, tu esi izlasījis, tev ir dokumentālā atmiņa, un tu runā skolotājiem līdz, ka tev tas ir. Bet viņš, protams, lasa tevi. Viņš lasa ne tikai tevi, viņš lasa tavas iepriekšējās dzīves. Un līdz ar to viņš smaida. Tu melo, viņš smaida. Jo tu jau savu karmu pelni tādī brīdīnā, jā. Krāp jau tu sevi. Viņš ir unikums. To, ko viņš ir izdarījis, tas ir prātam neaptvarami. Es sāku lasīt. Visi sajado nu, tāda autobiogrāfija, nu, es nezinu, papīra ekonomijas nolūkos vai kā, bet skrēlaps un nāca maziņa. Lasu un nu, neaptveram, ka viens cilvēks mūža laikā var visu to izdarīt, sarakstīt. Viņš ir unikums. Viņš ir, es viņu saucu par savu veidu moderno būdu. Viņš ir vienīgais pašlaik dzīves esošais skolotājs, kas dzīvam esot nu, atkal tā ir tāda secret informācija, bet pēc mūsu aplēsēm, jo varam plus mīnus skaitīt, un man atkal kārtējo reizi paveicās. Nu, veicās man tā kā, nezinu, ko tik labi būšu izdarījis. Viņš vienreiz 5 gados sasauca savus skolniekus, kas ir skolotāja statusā. Nu, tāda kā kvalifikācijas pārbaude, un tad vai viņš ņem nost, to skolotāja titulu, ja tu esi slinkojis, ja tu neesi. Jo var zaudēt formu arī skolotājs, ja viņš nepraktizē. Tā arī ir loģika. Arī enlightenment sasniegušie mūki, viņi praktizē. Tur jau ir viss tā sals, kad skolotājs laicīgiem cilvēkam, ka viņš beidz tur attiecīgu savu kursu, ir obligāts ieteikums,
divas reizes dienā meditēt. Lai vismaz turētu to līmeni, ko tu esi sasniedzis. Un tas ir viss loģiski, protams, pamatots un skaidrs, kāpēc. Nu, es domāju, ka tur viņa sarakstītās grāmatas tur citēt nevajag Life of Wisdom, Teaching and Learning, bet viņa tāds no sarakstītajām lietām, nu, viņš ir neiespējami unikāls gadījums budismā, jo, nu, teiksim, par visu dimagu to visi zina, grūti viņi ir studēt, reti, kuram izdodas visu dimagā iziet cauri, izprast un arī ar viņas palīdzību, kaut gan mūsu skolas, tā citu, arī ir saistīta ar visu dimagu. Sajadovs ir viens no tiem skolotājiem, jo ir divi grupējumi, kas šķeļās. Viena saka, ka visu dimagu nav saistībā ar budu, un viena saka, ka jā, ka tas, tā ir drēbe. Sajadovs ir par to, ka tā ir drēbe, jo visu dimagā arī tās smalkās nianses, ko pēc tam Sajadovs izmanto savā meditācijas sistēmā, argumentējot visas smalkās fenomenu norises un nosaukumus galvenais. Ja. Tādu sistēmu viņš ir apkopojis praktiski visu no iepriekšējiem zināmajiem skolotājiem, pie viņiem esot arī students. Viņš ir paspējis savos 83 gados būt students pie Mahāzī, pie Upanditas, pie visiem tur iepriekš minētajiem Birmas arī augstu atzītajiem meistariem. Viņš pie viņiem ir meditējis, redzējis viņu plusus un redzējis arī viņu trūkumus. Savācis no visiem plusus, ieskaitot arī visu tamagu un izveidojis pilnu vienīgo sistēmu, kur viss ir loģiski pamatots līdz pat nirvānas sasniegšanai. Nu, tur tāda skaidra bilde, kā reizes rēķins. Lūk, tev ir grafika, un tu pēc grafikas ej tālāk uz priekšu. Nu, un, protams, akadēmiski viņš nelaiž tālāk uz otro klasi, kamēr tev nav fundaments un bāze. Ja? Fundaments un bāze ir Anapanasati. Sākam no elpas. Un pēc tam ejam tikai tālāk, kamēr tu neesi nostiprinājis fundamentu, viņi tā, nu, un atkal viss ir loģiski, ja, ja tu gribi celt attiecīgi augstu celtni, tad tev ir jābūt attiecīgiem fundamentam, ja tu šajā dzīvē tev ir attiecīgi trīs stāvmāji, ja tu tālāk netiec, tad fundaments varbūt arī netik stabils. Nu, ar to starp citu daudz arī ilgus gadus sēžtunī pirmajā klasē. Cilvēkiem tur ar zināšanām viss kārtībā, praksi neiet uz priekšu un tur vairāk neko nedarīt. Un viņi arī ir gadījumi, ka tu vispār netiec arī tālāk uz priekšu, nu nav tev dotu šajā dzīvē. Tad tu ņem nākošo ceļu, ja tev neaiziet tās durvis, kā būtu ir teicis, ir 80 tūkstoši durvis, kā tu tiec klāt savai bavangai. Jo prāts, kā mēs zinām, es runāju par mūsu skolu, prāts atrodas šeit cits faktorā. Bavanga sauc. No šeienes tiek dotas komandas tālāk uz hardvēru, softvērs ir šeit. Tas ir tas, kas pāriet uz nākošo dzīvi šīta mazā elementa daliņa kalapa. Nu jā, tāds ir Sajadovs. Unikāls vēl dzīves cilvēks, un var tikai ieteikt, ja ir iespēja ar viņu vēl runāt, viņš ir radīts priekš tam, lai dotu. Nu, viņu vajag ņemt. Nu, un kamēr viņš ir dzīves, bez viņa neviens par skolotāju nekļūst. Viņš nosaka, vai tu esi tīčers vai ne. Tāpēc tu vari iemaņas apgūt pie viņa skolniekiem, skolotājiem, bet beigās jāatrādās ar viņam uz vairākiem mēnešiem. Viņš vairākus mēnešus to testē ņem. Pirmkārt viņš redz, bet tad vēl papildus paiet tas laiks, viņš skatās, kāds tu esi arī orālais skolotājs, vai tu orāli proti nākošajiem saviem studentiem, lai, nu, vēl ziņā, lai tu nenolaid greizi, lai neaiziet kaut kādu improvizāciju, ja tad tā uzreiz nav. Nav Budas skola, viņš uzskata, ka tā nav viņa skola, viņš uzskata, ka viņš tāds pat kā visi ir Budas skolnieks, mēs esam skolnieki, viņš tikai mazliet vairāk zina. Nu un viņa tas meistardarbs ir working of karma, protams.
Tas ir unikāls. Man nebija agrāk laika par birmas mentalitāti aizdomāties. Un šoreiz bija iespēja ar viņiem komunicēt. Viņš šausmīgi līdzīgi latviešiem, birmieši. Es domāju par tām negatīvajām īpašībām. Viņiem nav taisnās komunikācijas. Tas ir paradoks. Ja? Viņi sakot jā, tas nenozīmē, ka tas ir jā. Viņi saka to jā automātiski, lai iegūtu laiku, lai būtu eventuāli nesisti, tāpēc, nu labi, viņus var saprast, tāpēc, ka pirms tam, cik es saprotu, ilgus gadus viņus mocēja angļi, un pēc tam vēl nākošos 50 savēja. Ja? Tā kā viņiem tur tas dubultais iedzītās tur bērns. Bet tas ir tas paradoks, kad tā mentalitāte pati par sevi, viņa ir diezgan skaudri nabadzīga. Un tieši tā skaudri nabadzīgā vidē uzrodās tādi kā tas pats Mahāzī un mūsu sēdos un tā tālāk. Es pats to nevaru līdz galam saprast, kā Birmā. Nu, atceroties savus Maskavas studiju gadus, tur bija skaidrs. Ja? Ir kopējais ienaidnieks, mēs esam virtuvītēs un grupa, intelektuāļa grupa iepazīst viens otru ļoti ātri, un tur ir tas kopējais ienaidnieks, un līdz ar to mēs esam šeit, un tas garīgais tādīs mazajās grupās lien ārā, un beigās viņš kaut ko vēlāk sasniedz. No viņiem arī it kā tur tas 50, es tagad precīzi nevaru pateikt, cik tur bija tie ģenerāļiem tas ilgs 50, apmēram 50 gadiem. Viņi iebaidīti bija dzīvi, tur nav nekāda čupošanās. Tur vēl joprojām viņiem, man liekas, tā diezgan inercioz turās tas ģenerāļi jau it kā ir prom kaut kāds pēdējos 5-6, cik tur tos gadus. Bet viņiem vēl joprojām ir tās iedzītās bailes no tā kā. Un tad pašā laikā tik izteikti spilgti cilvēki kā Sajadovs, kā es saku, pēdējā sala, kas attīstās tālāk. Es nezinu, kāpēc, jo Taizemē budismus ir praktiski miris. Viņu vairāk nav, tas ir tas šou budisms, kas tur ir palicis, ja, kura komuna uzbrēzīs lielāku pagodu un kura var atļauties apzeltīt vairāk, teiksim, tas, kas tur zeltījums un tā tālāk. Ja viņi spiež uz disciplīnu, tur gandrīz vai moca ārzemniekiem jāslauk kārtīgi sēta un jāmazgā kārmijā tualetes, jo nav tā garīgā, pavēra, nav skolotāja. Skolotāja pašlaik ir deficīts, pamatots deficīts, loģisks deficīts. Tādēļ, nu, ko man teikt, ir baigā laime no vienas puses darīt to un turpināt to, jo ir perspektīva, jo ir tie jaunie učuki, kas ir un būs. Viņi arī, tur katrs, tas pats Urevati, kas ir delegēts priekš Latvijas, viņam pašam pašlaik viņa grāmatas, nu, nāk kā no pārpilnības rāka. Viņš ļoti spēcīgs, kaut kas, 7 valodas. Un tas galvenais plus ir, kad tā mūsu mentalitātes izprašana, tā ir baigā problēma. Tur kādi 80% no birmas skolotājiem viņi neizprot mūsu mentalitāti. Ir ļoti grūti ar viņiem komunicēt. Un tad ir uz vienas rokas pirstiem saskaitām, kas to mentalitāti izpriet. Es to no pamata bavangas būtību, jā. Bet cilvēks ar visiem tiem saviem niķiem, viņš beig viltīgs. Kā apiet. Šrilanka spēcīga. Un tagad brauc tieši Šrilankas. Un ar ko interesanti ir Šrilanka, kad Šrilanka pieņēma paaugu Sajadovu Birmas skolotāju sistēmu. Najānā Sirī rakstās tā un izrunāja savādāk. Mēs beigi mocījāmies ar viņu vārdu. Viņam pasēja ir Gana Sirī, un viņš izrunāja Gana Sirī. Mēs vairākas reizes pat pārjautājām, kaut kādā veidā palikām bez atbildes. Nezinām, kā viņu saukt. Bet es viņu pazīstu 15 gadus.
tieši tad, kad es ierados, viņš ieradās kā maziņš, maziņš muciņš. Gan gadu ziņā, gan visā. Un atšķīrās no visiem pārējiem ar to, ka viņš tāds izteikts lutausīts. Vēl viņa ar harizmātiskām atšķilēm un lutausīts, un viņa abižoja. Un tagad, tad starp laikā, pa 14-15 gadiem, viņš ir kļuvis otrais vadošais Birmas. Nu, viņš ir tā kā gandrīz Ure Vata, kas bija viņam viss kārtībā. Un interesanti ir, tieši interesanti ir iepazīties ar vairākiem skolotājiem, lai būtu salīdzinājums. Jo katrs mēs esam dažādi, arī skolotāji ir dažādi skaidri lieti. Bet priekš prakses, priekš pieredzes, priekš salīdzinājumi ir labi priekš sevis, ka tu tieksim, praktizē pie Ure Vats, tu praktizē pie Najana Sirī un pie Sajedovu, viņi visi trīs redz, bet skola ir viena. Un tad tu pārliecinies, jā, ka nu, nu, mācība ir viena un skola ir viena. Tikai var viņu atšķirīgi pasniegt. Un tur atkal nav nekā slikta, tas ir ļoti labi. Jo vieniem ir mentāli labas attiecības, teiksim, man nevisai bija attiecības ar nevisai kaut kādas negācijas. Nu, tas ir iepriekšējā dzīvē, vai nu mēs nebijām tikušies, vai nu mēs iepriekšējā dzīvē kaut ko nebijām sadalījuši. Viņš manim bija augsts, kas bija Ure Vatas asistents, ar ko nu, 9 gadus apakaļ, kad atbrauc Ure Vata, viņš atbrauc savu mācekli. Bet izrādās pēc gadiem viņš bija augstāks. Es arī tā novēroju. Domāju, kāpēc viņš iet pa priekšu. Un Ure Vata iet pēc viņa, gan pēc ēdiena, gan arī izvēlētos maiņa, izrādās viņam vairāk vasas. Ja? Vairāk vasām ir liela nozīme – izdiena. Cik tev ir gadu automātiski. Tu vari būt skolotājs, bet tev jābūt respektam. Ja pat ir viens gads tev vairāk, man ir respekts un cieņa par tevīm. Tur jau vairāk neskaitās, jo mūki ir visi vienādi. Viņiem ir visiem viena vināja un noteikumi vienādi, ēdi visi vienādi. Sākumā, kad biju jaunāks un lecīgāks, es arī domāju, kāpēc ir vajadzīgs skolotājs. Viņš ir vairāk nekā vajadzīgs, jo izskatās it kā vienkārši process, nu, kas tur ir ņem un sēdi. Ja? Cilvēki jūk prātā meditācijas laikā. Cilvēkiem kļūst slikti iedomies, ka visu mūžu es domāju, ka tev nav skraudības, tev nav nenoviedības un tev nav niknuma. Un tu sāc meditēt un tu redzi, tev ir un vēl kā un ne tikai tas. Ja? Un tu nezini, kā ar to cīnīties. Skolotājs jau ir savu veidu dakteris. Viņš ir, tur ir būtībā tāda vienā ziņā pacienta un ārsta attiecības, un otrā ziņā, nu, var teikt, nu, es nezinu, maratonista un augsts klases trenera attiecības. Viss kopā. Tas ir darbs ar tavu prātu, ar tavu neprātu, taiskaitā ar visiem taviem enemijas. Un mēs gribējām uztaisīt tādā pacēlumā. Mums bija tieši tas pats eiforija, tad, kad pēc retrīts izdevies ar teltīm pionieru nometnes pacēlumus. Mums izdevās retrīts. Viss sāka palīdzēt, jo bija, protams, pareizā intensitāte, bija pareizā pieeja, bija pareizā ticība. Un ar visu to, ka bijām zaļi, bijām vienoti, bijām kopā tas, kas ir vajadzīgs jebkurā sabiedrībā, ja, ne šī šķeltība, bet vienoti kopā, labā lietā, kā gan savādāk. Un dalīties gatavi un samesties gatavi, kas arī ir jāmācās, es domāju, mūsu tautai. Kāpēc ir Āzijā numur viens māca dānu jau no bērnības, tā ir došanas māksa. Kā tu vari bez došanas? Nu, es tur daži māca bērniem bērndārzā dalīties ar to konfekti, ja, lielākā daļa. Ko tu dari? Nes mājās. Atņem vēl viņam mums konfekšu maz. Bet došanas māksla, arī skolotājs, viņš tikai ar to vien nodarbojas, ka viņš dod no rīta līdz vakaram. Viņš dod viss svarīgāko tev. Viņš dod tev zināšanas par prātu un par tavu attīstību. Un, kā būtu ir teicis, ja tu neproti dot garīgi, neesi spējīgs, neesi tik tālu izaudzis, tad dod materiālu. Trenējies vismaz uz to. Tad palīdz tiem, lai tie nāktu pie prāta un saņem gandarījumu no došanas. Jo dāna, tā ir došana sev. Tu dod sev dodot. Tu sev sakrāji labus paramijas bonus punktus nākošajai dzīvē. Bet dod viedi, protams. Nedod vienkārši pa labu pakreiz. Dod tam, kam vairāk ir vajadzīgs, kas kaut ko
labas tik dar. Tā kā tad došana arī došanas māksla. Visur ir māksla.